Re, viss ēters ir te! Un no šodienas Covid certifikāta apstiprināšanai var uzrādīt arī autovadītāja, skolēna, studenta vai pensionāra apliecību. Vairāk tirgotāji Latvijas televīzijai pauda, ka tas būtiski atvieglos pircēju pārbaudi. Vairāk stāsta Dacis Tirāne. Pirmsvētku dienās pircēja lielveikalos daudz. Sastrēguma stundās ir jāpastāv arī nelielā rindā pirms Covid certifikāta pārbaudes. Šis nederēs? Tāda apliecība nederēs, jā, šī tāda. Mans mēģinājums, kā persona apliecinošu dokumentu uzrādīt preses karti, neizdodas. Apsardzes darbinieks ir principiāls. Cilvēki jau pieraduši stāv rindā ar atvērtām pasēm vai sagatavotām ID kartēm. No šodienas oficiāli der arī autovadītāja tiesības, skolēna, studenta vai pensionāra apliecība. Mums būs arī morāli vieglāk veikt savus darba pienākumus, jo būs tās mazāk tās negācijas, kas, protams, ikdienas darbos mums gadās. Tā saka lielveikala Rīga Plāza apsardzes vadītājs, kura darbiniekiem bijušas vairākas konflikts situācijas ar pircējiem pārbaudot Covid certifikātus. It sevišķi tas bijis jūtams pēc tam, kad valdība paziņoja, ka varēs kopā ar certifikātu uzrādīt arī citus personas apliecinošus dokumentus, bet likums vēl nebija stājies spēkā. Dažās situācijās nācies iesaistīt arī policiju. Nebija ievietots tas datums, ar kuru, un mums tā bija salīdzinoši liela problēma, jo cilvēks nāk, rāda, kad ir, bet reālajā situācijā tas likums nav vēl pieņems līdz galam. Arī Kalnciema tirgus īpašnieks atzīst, ka tas atvieglos Covid certifikātu pārbaudi. Žēl, ka tas ir noticis tikai tagad, bet es nedomāju, ka ir ārkārtīgi daudz šie te gadījumi, kur cilvēki mērtiecīgi grib mānīties, lai iekļūtu šajās tirdzniecības vietās. Problēmas radās tāpēc, ka Latvijā personas apliecinošu dokumentu saskaņā ar likumu bija tikai ID kārte vai pase. Pēc sabiedrības spiediena valdība piekrita paplašināt dokumentu loku. Dacis Tirāne, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.